Tātad, sveiki, labdien! Šis ir tāds neformālāks un neordinārāks atpakaļ uz skolu ekspertu seminārs. Kā ierasts, mēs to filmētu un pēc tam ekspertiem šī saite būtu pieejama. Šobrīd mēs to organizējam kā atvērtu webināru itin visiem interesantiem no Eiropas Savienības un valsts pārvaldes institūcijām, nevalstiskās organizāciju institūcijām, lai uzrunātu jūs, informētu jūs par iespējām piedalīties atpakaļ uz skolu, atpakaļ uz universitāti akcijā. Šīs dienas laikā mēs šo divu stundu laikā, ievērojot, protams, visus piesardzības pasākumus, klātienes jautājumi nebūs iespējami, taču eksperti iespēju robežās būs ieradušies klātienē. Sāksim ar Eiropas Savienības mājas prezentāciju par iespējām tiešsaistē novadīt darbības par Eiropas Savienības jautājumiem. Un tālāk turpinās Eiropas komisija, Eiropas parlaments par aktualitātēm attiecīgajās institūcijās. Eiropas komisija šogad kā prioritāte ir izvēlējusies zaļo kursu. Eiropas parlaments stāstīs par vispārējām parlamenta aktivitātēm 2020. Gadā un uz priekšu. Un noslēgsim ļoti zīmīgi ar jaunatnes starptautisko programmu aģentūras prezentāciju par visām jaunatnes iespējām, kas viņiem ir piedāvājumā, nu par tādām aktuālākajām, ko jūs arī varēsiet skolēniem tātad prezentēt savas vizītes laikā. Beigās jums būs iespēja arī uzdot jautājumus. Jautājumi tiks arī uzdoti katram runātājam, attiecīgi pēc laika resursa pieejamības. Aicinu tos sūtīt uz 25451199 SMS formātā, lai mēs varētu tos nodot tālāk ekspertiem, vai arī pēc tam ar jums sazināties un ēpastiski sniegt visas atbildes, kas jums ir interesējošas. Sākumā es pastāstīšu nedaudz par atpakaļ uz skolu vēsturi, un tāda izcēles man īstenībā ļoti zīmīgi, ka šogad ir tāda jubileja, es teiktu, ļoti neformāla atpakaļ uz skolu akcijai, jo tieši 2007. Gadā Vācijas prezidentūras Eiropas padomē, Eiropas Savienības padomē, laikā tika uzsākta iniciatīva par atpakaļ uz skolu akciju, kur Eiropas Savienība un valsts pārvaldes eksperti dodās uz skolām, uz universitātēm, un prezentē savas ikdienas gaitas, savu karjeru, tāpat kā arī Eiropas Savienības aktualitātes un runā ar jauniešiem par politiski nozīmīgiem tematiem. Latvijā mēs šo akciju uzsākām īstenot jau nākamajā gadā, un kopš 2010. Gadā arī klubs māja ir iespēja koordinēt šīs akcijas norisi, kamēr to organizē Eiropas komisijas pārstāvniecība Latvijā. Šogad mēs organizējam to akciju tādā nelielā stresā un nelielā arī neordinārā kārtībā. Tā notiks no 2. Novembra līdz 4. Decembrim un aicinām maksimāli vadīt robežās šīs vizītes attālināti. Kā zināms, tad parasti šī akcija notiek pavasarī, taču šogad mums šāda iespēja nebija, līdz ar to mēs to nodrošinam rudenī. Nākamgad jau būs zināms par nākamā gada epidemiologisko situāciju un būs zināms par nākamā gada akciju. Primāri akcijas mērķis ir vienkārši informēt jauniešus, iedvesmot jauniešus darboties pilsoniski aktīvos amatos gan Eiropas institūcijās, gan Latvijas valsts institūcijās, tāpat kā arī citās starptautiskās institūcijās. Tas jauniešu mērķis nākot uz jūsu vizītēm, visticamāk būs uzzināt, kas ir jauns, kas ir kaut kas, ko es varu izmantot, kas ir kaut kas, kas dos man iespēju celt savu karjeru vai savu izaugsmu uz nākamo līmeni, taču no jūsu puses šī motivācija visticamāk būs apmeklēt savu skolu vai jebkuru citu skolu, pastāstīt par savu institūciju, gan par savām dzīves gaitām, iespējams satikt savus pedagogus bijušos. Man arī personīgi ir bijusi iespēja piedalīties dažās šīs akcijas vizītēs savā iepriekšējā mācību iestādē. Līdz ar to es noteikti varu pateikt, ka šī iespēja tiešām ir aktuāla jauniešiem, un jauniešu motivācija dalībai šajā vizītē ir uzzināt jaunu informāciju un uzzināt, kādi ir nākamie soļi, ko pēc šīs vizītes viņi varēs veikt. Mēs ik gadu uzturam vairāk kā 100 šādas vizītes. Šogad mums ir pieteikušās 60 skolas, taču tas nenozīmē, ka tie rezultāti būs līdzīgi iepriekšējiem gadiem. Visticamāk, piedaloties šajās vizītēs, jums būs arī vēlme apmeklēt savas skolas, tādēļ aicinām sazināties ar savām bijušajām skolām un uzrunāt tās dalībai akcijā. Tad jums ir iespēja sakoordinēt procesu, sniegt mums informāciju par šo skolu, un tālāk mēs jau palīdzēsim jums ar informatīviem materiāliem un vispārējo nepieciešamo. Jā.
Tātad man ir gods kā pirmos runātājus uzrunāt Eiropas Savienības māju, kurš pārstāvi Dārta, jums pastāstīs vairāk par tiešsaistes opcijām. Būs mirklīts pauze, kamēr mēs pārslēgsim prezentāciju tehniskās tādas pauzītes ietvaros. Labdien, es esmu Dārta Ošniece, informācijas un konsultācijas sniedzēja Eiropas Savienības mājā. Un es vadu klātienes un arī tiešsaistes nodarbības par Eiropas Savienības tēmā. Tiešsaistes nodarbībās mēs veidojam vienu konkrētu tēmu, tātad nodarbība ir par vienu tēmu, kas tiek iepriekš saskaņota ar pasniedzējiem vai lektoriem, lai mēs būtu precīzi un konkrēti un sniegtu vislabākā veida informāciju šiem te dalībniekiem. Iesaku sākt ar iepazīstināšanu ar sevi un pāris teikumos pateikt, kāpēc tieši tu esi tas, kas runā par šo tēmu. Kā piemēram, es runāju par Eiropas Savienību, jo es strādāju Eiropas Savienības mājā. Vienmēr noder personīgā pieredze, iekļaujot stāstu par konkrēto tēmu, kā piemēram, tu esi ceļojis uz kādu konkrētu valsti, par kuru tu runā, izmanto šīs te valsts valūtu, vai arī tev ir kaut kāda pieredze projektos. Interaktivitātes nodrošināšana veicina dalībnieku intereses noturēšanu. Ņemot vērā, ka šobrīd gan pasākumi, gan mācības notiek attālināti tiešsaistē, ir ļoti grūti noturēt dalībnieku šo te interesi un viņu iesaistīšanos un piedalīšanos. Tāpēc ir jābūt pieteikami radošam un jāmāk iesaistīt šos dalībniekus. Katrā nodarbībā mums ir arī virsuzdevums, kuru mēs pirms tam aizsūtam šim te lektoram vai pedagogam, un mūsu gadījumā tā ir krustvārdu mīkla par konkrēto tēmu, par kuru mēs runājam. Un tad arī tad ir vienošanās dalībniekiem, kā piemēram skolēniem ar savu skolotāju, vai viņi par šo te krustvārdu mīklu saņem atzīmi vai kādu veidu novērtējumu. Un šī te krustvārdu mīkla mums strādā tā, ka ir šī te tēma. Nodarbības laikā mēs izrunājam šos te jautājumus, kas ir ietverti krustvārdu mīklā, un tad arī viņi var sarakstīt vai nu nodarbības laikā, vai arī pēc tās sarakstīt atbildes uz jautājumiem un iesniegt savam skolotājam. Un saturā mēs informācijas sniedzam secīgi, ja runa, piemēram, ir par klimata pārmaiņām. Es nesākšu ar jautājumu par Eiropas komisijas prioritātēm un zaļo kursu, bet gan sākšu ar to, kāpēc tad mums ir svarīgi, kā mēs ikdienā varbūt izjūtam, un tad kā secīgi nonākšu pie tā zaļā kursa tēmas. Vai arī, piemēram, jautājums par Eiropas parlamentu, es uzreiz nesāktu ar deputātu skaitu, bet par to, kā tas izveidojās un kāpēc. Un nobeigumā vienmēr mēs iekļaujam novērtējumu, lai saprastu, vai vēl joprojām ir aktivitāte, cik aizvien šie te dalībnieki iesaistās, un vai viņi ieguv kādu noderīgu informāciju un atbildes uz sevi interesējošiem jautājumiem, ka arī vai viņiem patika, vai viņi vēlētos redzēt kaut ko citu. Mūsu tēmas tiešsaistes nodarbībām 40 minūtēm ir šīs te piecas. Ievads par Eiropas Savienību, kas pārsvarā ir vislabākās tiem, kas par Eiropas Savienību iepriekš īsti nav dzirdējuši neko, vai arī ir nepieciešama pamata informācija. Tātad sniedzam informāciju par vēsturi, par pamatvērtībām un arī īsu ieskatu par institūcijām. Tad ir budžets un nauda par to, kas ir eiro, kā veidojas un sadalās Eiropas Savienības budžets, kā tas mūsu ikdienā ietekmē. Tad ir arī, protams, par klimata pārmaiņām, Eiropas Savienības iniciatīvas, zaļais kurs un cita informācija par šo te solidaritāte. Kādas tad ir tās Eiropas Savienības pamatvērtības, kāpēc solidaritāte ir viens no punktiem, kas šobrīd ir ļoti aktuāls par projektiem un dalību valstu sadarbību.
Un pēdējā tēma demokrātija, kas ir pilsoņu iniciatīvas un iesaiste, kā arī Eiropas parlaments. Tad šeit ir redzams piemērs par to, kā es interaktīvi pastāstu par Eiropas Savienības institūcijām. Šis ir konkrēts piemērs no Eiropas komisijas par viņu prioritātēm, un tad es lūdzu dalībniekiem novērtēt, nevis sadalīt, kura prioritāte tad viņiem ir tā svarīgākā. Iedodu 100% katram, un tad viņi attiecīgi sadala, kurai tad prioritātē viņi iedos vairāk vai mazāk punktus, un tad izrunājam par to, kāpēc visa klase vai visa grupa ir nobalsojusi par kaut ko vairāk un par ko mazāk. Un šeit ir konkrēts piemērs arī par Eiropas parlamenta deputātiem, arī par institūciju darbību, un tad ideālajā variantā būtu, ka būtu 8 aplīši labajā apakšējā stūrītī pie tā, kur ir deputāts, un tad augšējā stūrītī būtu pārējā aplīši. Un lūdzu viņus pēc sarunas par Eiropas parlamentu un par to, kā Latvija tur darbojas, jā, tad lūdzu sarindot, sagrupēt par to, kuri tad ir Latvijas Eiropas parlamenta deputāti no Latvijas un kuri tad nav ievēlētie. Un šeit ir redzams, ka ļoti interesanti 17 dalībnieki bija un kā tad viņi nobalsoja. Tad nodarbības saturā mēs veidojam to saturu atbilstoši vecumu grupai. Tad, piemēram, bērndārza audzēkņiem mēs nestāstīsim gluži par institūcijām un to darbību ļoti padziļināti. Vairāk parādīsim ar animācijas filmām, ar dažādām spēlēm. Ja viņi ir mājās, tad būs kādas atraktīvas nodarbības vai arī kāds uzdevums, kas ir jāizkrās vai jāizpilda. Savukārt vidusskolā un augstskolā mēs jau piedāvājam padziļinātā gan par vēsturi, gan arī par to, kas tad ir tās institūcijas, lēmumu pieņemšanas procesa un darbība. Tad arī, protams, saturā, kā jau es iepriekš minēju, ietverot personīgo pieredzi par, kā piemēru par to, ka, kā mēs izmantojam eiro un kāpēc tas ir ērts, tad es iekļauju piemēru par to, ka es esmu ceļojis starp valstīm un kā dažādās valstīs norēķinas dažādās valūtās. Tātad arī dodot piemērus gan no savas, gan no citu dzīves, arī runājot par klimata pārmaiņām, vai jūs ikdienā izmantojat plastmasas maisiņus vai arī otrreiz izmantojam auduma maisiņus, dažādas šīs te ierīces arī, ko mēs varam izmantot ikdienā, tad dodot piemērus, lai viņi labāk saprastu un spētu sasaistīt šo te stāstījumu ar sevi. Un veicinot iesaisti, piemēram, šeit attālā var redzēt, ka es grupē esmu lūgusi nobalsot ar reakcijām, vai tas ir īkšs uz augšu, vai tie ir aplausi, tad par kādu konkrētu jautājumu. Un tad es arī redzu, vai viņi ir vēl aktīvi klausītāji vai ne. Mēs ikdienā izmantojam šādus te tiešaistas rīkus. Nodarbības vadam platformā Zoom, kas ir tātad virtuālā šī te tikšanās telpa. Un izmantojam viņu piedāvātās reakcijas, kā jau es minēju, par īkšķiem un aplausēm. Arī izmantojam ļoti aktīvu čata funkciju, kur uzdodam, es uzdodu jautājumu, un tad savukārt viņi var atbildēt vai arī uzdot man pretī jautājumus. Un arī, ja ir pieejama audio un video funkcija, tad arī ir šī te savstarpēja atgriezniskā saite, kur arī viņi man var uzdot jautājumus, ieslēdzot mikrofonus. Mentimeter, šī te funkcija, ko jūs arī varat iepriekšējos slaidos redzēt un arī šeit. Tur var izveidot interaktīvas prezentācijas, var veikt balsojumus, arī reaģēt un izveidot vārdu mākoņus. Bezmaksas šajā te Mentimeter gan būs ierobežots skaits šo te funkciju, bet tāpat var izmantot pietiekami interaktīvas prezentācijas. Aicinu gan atcerēties par to un padomāt, ka ne visiem skolāniem mājās ir pieejami
gan datori, gan arī telefoni, jo lai šo te izmantotu, vajag atsevišķi telefonu, kur var tad arī nobalsot un darboties. Tad iepriekš iesaku izrunāt ar pasniedzēju, lektoru vai kādu koordinatoru par to, kas tad jūsu dalībniekiem būs pieejams. Vai tā ir klase, kur ir šie te datori, un tad viņiem ir šie te telefoni vai kādas citas ierīces. Tad slipunkts do. Arī ir jautājuma uzdošana, vārdu mākoņu izveidošana. Nedaudz mazāk iespējas kā šajā te Mentimeter, bet arī ļoti noderīgs rīks. Kā arī Kahoot.it, kur ir interaktīvi testi, piemēram, ja jūs nodarbības beigās vēlaties kaut ko interaktīvu un pārbaudīt viņu zināšanas, tad jūs varat tā kā paskatīties, cik viņi ir bijuši aktīvi un klausījušies un izveidot interaktīvu testu šajā te vietnē. Personīgi ieteikumi par šīm te tiešsaistes nodarbībām būtu, ja jūs izmantojat Zoom platformu, tad ir personal meeting formātu, kur tiek ģenerēta parola, un tad arī katram dalībniekam tiek nosūtīts atsevišķs ielūgums, kur viņi šo te parolu var ievadīt, lai neviens svešinieks nevarētu ielausties jūsu tikšanās, virtuālajā tikšanās reizē. Kā arī, ja ir iespējams, tad dalībnieki pieslēdzas gan ar audio, gan video. Tā jūs redzēsiet viņu sejas, jūs varēsiet labāk ar viņiem sarunāties. Aicinu padomāt arī par labu apgaismojumu, kad jūs prezentējat, un arī par pārdomātu fonu, jo, kā piemēram, ja jūs runāsiet arī par klimata pārmaiņām un par to, ka ir jādomā dabai draudzīgi, ja būs 100 plastmasas pudeles fonā, varbūt tas nebūs tik pārdomāti. Vai arī runājot par Eiropas Savienību, ir visi citi karogi izņemot Eiropas Savienības. Tad, Zoom tehniskā izmēģināšana pirms nodarbības, kas ir ļoti svarīga, jo, lai jūs saprastu, kā var dalīties ar savu ekrānu, kā palaist dažādas funkcijas, vai jūs ar koordinatoru, lektoru, pasniedzēju sazinoties pirms tam, vai arī izmēģināt savā darbā vai mājās šīs te funkcijas, ja jums iepriekš nav bijusi saskarsme. Jo pirmās reizes var būt ļoti interesantas, un tad varbūt kaut kas neaiziet, un ja ir abām pusēm limitēts laiks, tad lai būtu tā kā drošāk. Mans ieteikums ir šo te nodarbību organizēt 40 minūtes, tas tāds zelta vidusceļš, jo tas ir tik, cik skolās parasti ir viens stundas ilgums. Jo tad arī var tā kā gan pasniegt šo te savu saturu, gan arī pretī saņemt informāciju no dalībniekiem. Un tāds zelta vidusceļš. Un auditorijas iesaiste, ko darīt, ja ir tās izslēgtās kameras, no reakcijas, tad šajā attēlā jūs varat redzēt, bija nodarbība ar Rīgas Igauņu pamatskolu, kur viņi bija datoru klasē, nebija viņiem pieejams kameras, kā arī nebija audio funkcijas. Viņi mani redzēja lielajā tāfulē, bet es tikai viņus neredzēju, nedzirdēju. Un tad mēs ļoti aktīvi izmantojām chat funkciju, kā arī es aktīvi sazvanījos ar skolotāju, un tad prasīju, kāda tad ir reakcija, vai visi vēl joprojām ir uz vietas. Un tad mums bija tāds ļoti, ļoti interesanta nodarbība. Šeit ir pieejami noderīgi materiāli, ko jūs varat izmantot arī savās nodarbībās. Tie ir pieejami S-mājas mājaslapā. Kā viens no tiem ir mācības stūrītis, kur ir pieejams jau sagatavotas prezentācijas par dažādām Eiropas Savienības tēmām, publikācijas, spēles, konkursi un arī uzdevumu grāmatas. Piemēram, ja jūs izmantosiet kādu no šiem materiāliem, visi ir pieejami bez maksas. Jūs varat lūgt vai nu skolotājiem, vai arī mājās katram izprintēt vienu lapu, vai arī atvert paralēli un skatīties. Ir arī vitamīns S, arī mācību materiāla kopa, kur ir dažādas spēles. Ir domino, ir bingo un dažādi citi materiāli arī pa vecuma grupām sadalīti, ko jūs noteikti varat izmantot. Erudīcijas tests Mana Eiropa, mana nākotne. Šo jūs varat izmantot kā virsuzdevumu, kā piemēram
pirms vai pēc prezentācijas jūs noprezentējat, un tad jūs lūdzat izpildīt, un tad šos te rezultātus var iesūtīt skolotājiem vai iesūtīt jums, kas arī varētu būt par tādu pamatu kā virsuddevumam. Kā arī Eiropas eksāmens, kur jūs varat smelties iedvesmu dažādiem jautājumiem, ja jūs iedosiet kādu testu vai jūs gribēsiet pārbaudīt savu dalībnieku erudīciju, tad no šejienes droši varat paņemt šos te jautājumus. Jā, tas no manas puses viss. Paldies! Jā, jautājumi ir dabūt ieslēgt, nekā kaut kā nevien. Tātad, jā, ir jautājums par to, kā parūpēties par to, lai jaunieši ievērotu digitālo etiķeti saistībā ar video un audio specifiski. Ja, nu, protams, droši vien tas ir domāts ar priekšnoteikumu, ka visiem ir tas, tā iespēja. Ir ļoti, manā pieredzē ir ļoti interesanti saskarsme ar šo bijusi, jo nevienmēr to var ievērot. Ir bijuši gadījumi, kad kāds spēlē ģitāru fonā, ēd un āda pat, bet jā, tā tad tas ir pirms tam norunājot ar šo te koordinatoru, lektoru pasniedzēju, lūdzot, lai tomēr ievēro šodē, un ciena runātāja, kas ir pretī, kā arī atrunājot pirms tam, kad cienīsim viens otru. Jā, bet to nodrošināt šīs te nodarbības laikā 100% nevarēs nekad. Un tad bija jautājums, kādi ir pirms vizītes nosūtāmie materiāli jauniešiem? Vai jūs sūtat kaut ko pašiem jauniešiem, nu, izziņai pirms tam vai nē? Jā, pašiem jauniešiem mēs neko nesūtam, mēs sūtam šim te koordinatoram, kas ir tātad pasniedzējs vai lektors, jo mēs ar viņu sarunājam gan par to, kad vizīte notiks, laiku, vietu, kā arī vecuma grupu, un tad mēs attiecīgi šim te pasniedzējiem nosūtam šos te materiālus. Mūsu gadījumā tā ir krustvārdu mīkla, un mēs arī nosūtam šo te Zoom pieslēgšanās saiti, bet jā, citādi ar pašiem jauniešiem ir sasaist tikai nodarbības laikā un tikai tad, kad mēs arī lūdzam novērtēt, vai viņiem patika vai nē. Jā, nu labi, tad vairāk jautājumu mums nav, vai ir kas pēdējais, ko tu vēlies pateikt? Lai izdevušās nodarbības. Lielas paldies, Eiropas Savienības pārstāvji. Vēl viena pusminūtes tehniskā pauze, kamēr mēs sagaidām Eiropas komisijas pārstāvi un notīrumu tehniku, lai varētu ievērot visus ierobežojumus. Paldies! Tagad dosim vārdu Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītāja pārstāvim Mārtiņam Zemītim. Paldies. Jā, paldies. Sveicināt visi tie, kas tiešraidē mūs skatās. Protams, man, kā droši vien daudziem no jums, labāk gribētos fiziski doties uz skolu. Man arī gribētos jūs visus, tāpat kā iepriekšējos gadus, sveicināt šeit pat Eiropas mājā, pirmajā vai otrajā stāvā, bet nu, ir kā ir, dzīve mums sagādā zināms pārsteigums un liek priekšā zināms pārbaudījums un centīsimies, teiksim, to visu, nu, kā teikt, uzņemt, iemācīties kaut ko no tā visa un uzņemt to visu kā iespēju, nekā apgrūtinājumu. Jā, mans vārds ir Mārtiņš Zemītis, es Eiropas komisijas pārstāvniecībā Latvijā, cits starpā arī esmu Eiropas zaļā kursa, nu, tā kā referents vai vēstnes, kas tā kā tur rūpi par šo svarīgo teiksim, stratēģiju. Un tas, ko es jums gribētu šodien pastāstīt, ir mazliet, kas tas tāds ir, Eiropas zaļais kurss. Jūs droši vien kaut kur mēdījos vai varbūt kādā seminārā vai kādā tiešsaistē esat kaut kur jau kaut ko dzirdējuši par Eiropas zaļo kursu, kāpēc tas ir svarīgi, kā tas mūs viss ietekmē, un kur mēs šobrīd atrodamies šo stratēģiju. Ja? Eiropas komisija, jaunā Ursulas von der Leyen komisija jau ir
vairāk nekā gadu jau tā kā nostrādājusi, kas ir šī gada laikā paveikts, un iespējams, ka kaut kādā mērā, jo šīs zaļās tēmas ir īpaši jauniešiem skolās ir diezgan aktuālas. Zero waste, fast fashion, visas šīs lietas, ūdens taupīšana, vegānisms un tā tālāk, ir diezgan izplatītas un diezgan populāras, un nosacīt jaunieši ir viena no tām vieglākajām auditorijām, ar kurām mēs saskaramies, runājot par Eiropas zaļo kursu, tāpēc nevajadzētu būt sarežģīti, bet lai jums ir daži fakti un dažas lietas ir skaidras. Nu, lūk, kas tad ir Eiropas zaļais kurs? Eiropas zaļais kurs ir Eiropas izaugsmes stratēģija. Man nav noslēpums, ka Amerika, Ķīna, ja Eiropa ir tādi lieli globāli bloki, kas konkurē, ekonomikā vismaz konkurē savā starpā, un Eiropai nepieciešams atrast savu ceļu, kā Eiropa var nodrošināt saviem iedzīvotājiem, teiksim, labklājīgu dzīvesveidu, un Eiropas zaļais kurs ir Eiropas izaugsmes stratēģija. Tas ir ekonomikas transformācija, tā ir tādas pārmaiņas katrā no mūsu dzīvēm īstenībā, jo Eiropas zaļais kurs nav tikai kaut kāda tāla tāda stratēģija, kas tur kaut kur Briselē ir, bet īstenībā Eiropas zaļais kurs ir daļa no, mēs visi esam līdzdalīgi tajā, mēs katrs varam spēlēt lomu. Un protams, tas ir arī ceļš uz zaļu, digitālu un noturīgu krīzes pārvarēšanu. Šobrīd mēs dēļ vīrusa esam diezgan pamatīgā ekonomikas krīzē, dažādās valstīs dažādi, vienā otrā valstī mums ir tā sauktais pandēmijas otrais vilnis, un protams, ka tas viss atstāja ietekmi uz ekonomiku. Samazinās pieprasījums, vienām otrā industrijai ir ārkārtīgi sarežģīta, piemēram, turismam, ja, restorāniem, kur cilvēki fiziski vai nu nevar iziet no mājas, vai var tikai līdz 12. Var sēdēt, vai tikai 4 cilvēki. Pie galdiņa tas, protams, ietekmē visus šos biznesus. Aviācija, protams, ja, kur gan Rīgas lidosti, gan Air Baltics ir saņēmuši valsts atbalstu, daudz citu uzņēmumu. Tas, protams, to visu padara diezgan sarežģītu, bet joprojām Eiropas zaļais kurs ir Eiropas izaugsmes stratēģija. Nu, kādi tad īsumā būs tie ieguvumi, tad, kad mēs šo stratēģiju pilnībā vai vismaz, teiksim, to klimata neutralitāti, ja, tas mērķis šai stratēģijai ir līdz 2050. Gadam, ja, tātad nākošajos 30 gados Eiropu padarīt par pirmo klimata neutrālo kontinentu pasaulē. Nu, ko nozīmē klimata neutrāls? Tas nozīmē, ka tās emisijas, ja, siltumnīca efektu radošo gāzu emisijas, vai tas būtu ogļeļa dioksīds, vai slāpekļa dioksīds, vai metāns, ka šīs emisijas nebūtu vairāk nekā tās emisijas, kas ir piesaistītas, ja? Lai tādā nozīmē Eiropa būtu klimata neitrāla. Nu, lūk, kāda tad ir šie iegūmi reāli cilvēkiem mājsaimniecībām? Nu, viens ir uzlabot energoapgādes drošību. Ja mēs vairāk izmantojam šos te atjaunīgos resursus, tad mēs mazāk esam atkarīgi no naftas, no gāzes, no oglēm, kas tiek importētas Eiropā no austrumiem. Ja? Mēs esam neatkarīgāki, pašpietiekamāki, un, protams, tur rodās miljardiem eiro ietaupījumi. Ja? Ja mēs nevis naudu sūtām kaut kur uz citām valstīm, bet vienkārši izmantojam to enerģiju labāk, ko mēs šeit esam, un daudzas Eiropas valstis pēdējos gados ir ļoti daudz investējušas vēja parkos. Ja? Gan jūrā, gan uz sauzemes. Latvijā mazāk, Lietuvā, Igaunijā vairāk. Ja? Šī ir mūsu lielā iespēja. Latvija savā ziņā ir laimīga ar to, ka mums ir upe Daugava, ja? Ka mums ir šis HES, mums tie atjaunojumie resursi ir diezgan daudz enerģijas bilancē, bet, protams, tas nenozīmē, ka Latvija var gulēt uz lauriem un nekas nebūtu jādara šajā Eiropas zaļā kursa ietvarās. Transports. Tas, kā mēs pārvietojamies, kādā veidā mēs nonākam no mājas līdz darbam, līdz sportklubam, līdz vecmāmiņa atpakaļ mājās, ja? Kādā veidā mēs pārvietojamies, vai ar lielu, teiksim, 3 litru dīzeļu dzinēju, kurā mēs pārsvarā 95% braucam vieni paši, un 95% šīs mašīnas stāv, vai nu mums pie mājas, vai pie darba vietas, vai mēs savukārt izmantojam kaut kādas alternatīvākus, vai teiksim, zaļākus transporta līdzekļus, elektroskūteri, velosipēdu, ja, kamēr vēl ir labs laiks, braucam ar velosipēdu, sabiedriskais transports, zaļais transports, elektroauto, dalīšanās ekonomika, ja, piemēram, šīs te fiksī mašīnas, ja, kuras var izmantot. Ja. Tās ir mūsu izvēles, bet tās īstenībā arī lielas izvēles, ko izdara pilsētas, ko izdara firmas, kādā veidā pārvietoties. Ir sevišķi, tas attiecās uz tādiem biznesiem, kas ir transporta ietilpīgi, kur ir jāpārvieto kravas. Ja? Dzīves apstākļi un veselība. Ja?
Dānijā ir veikts pētījums, ka 1 eiro, ko mēs ieliekam velo infrastruktūrā pēc 10 gadiem, dod 10 eiro ietaupījums veselības aprūpes izmaksās. Mēs braucam ar riteni, mēs esam veselāki, mums ir labāks sirds, labāki muskuļi, mēs mazāk ejam pie daktera un mazāk mums jāiet slimnīcā. Ja? Tātad tas ir tāds arī tāds pilnīgi konkrēts veids, ka Eiropas zaļais kurss ietekmē mūsu dzīvi, var ietekmēt pozitīvi, ja mēs izdarām šīs izvēles. Protams, tur ir zinām nosacījumi, jābūt infrastruktūrai un jābūt ērti novietot velosipēdu, ja, kas mums nu, Rīgā, tiemžēl, bieži vien joprojām ir problēma. Jaunas un zaļas darba vietas. Eiropas zaļais kurss, tas rada pieprasījumu, ja, pēc zaļām tehnoloģijām, pēc zaļiem produktiem, zaļiem pakalpojumiem, ja, kas rada ļoti labi apmaksātas zaļas darba vietas, ja, tas ir tas pieprasījuma efekts, ja. Gaisa piesārņojuma samazināšana par 60%, ja. Mums varētu likties, ka mums Rīga un citas Latvijas pilsētas ir ļoti zaļas, bet daudzās no šīm pilsētām ir lielas problēmas ar šīm mazajām daļiņām, ar emisijām, ja, ar tīrību, ar gaisa tīrību. Un Eiropas zaļais kurss ir ceļš uz labāku dzīves kvalitāti, arī uz tīrāku gaisu. Tīrāka enerģija, ja, mazāk fosīlā, brūnā, melnā enerģija, nafta, gāze, vairāk saule, vējš, zemes siltums, ja, citas alternatīvās tehnoloģijas. Mazāk rēķina par elektrību dienas beigās, mazāk sloks nākamajām paudzēm, vairāk elektrouzlādes punktu, jau pa infrastruktūru jau pieminēju, ja, tas ir ārkārtīgi būtiski, ja mēs transformējamies no šīs te brūnās, melnās ekonomikas uz zaļo ekonomiku, tad, saprotams, mums ir jāveido jauna infrastruktūra. Ja. Un daļa no tās infrastruktūras ir nevis parastās degvielas uzpildes stacijas, bet elektroauto uzlādes stacijas. Ja. Kā tas būs? Un, protams, kopumā ekonomika būs noturīgāka ja, pret krīzēm, pret satricinājumiem, pašpietiekamāka, modernizēta ekonomika. Tas īsumā ir tas, ko mēs iegūsim no Eiropas zaļā kursa. Tātad tā ir tāda holistiska stratēģija. Man liekas, ka Latvija arī to tā kā labāk saprot. Tas nav kaut kāds viens konkrēts mērķis, ja, bet tas nozīmē pārmaiņas visās industrijās. Ja. Vai tā būtu rūpniecība, teiksim, labāku tehnoloģiju izmantošana, energoefektivitāte, ja domāt par to vispirms, pirms citām lietām, vai tā būtu, piemēram, piesārņojuma novēršana, vai tās būtu, piemēram, taisnīgas pārmaiņas, ja, teiksim, taisnīga pārmaiņa šo Eiropas zaļo kursu, jo skaidrs, ka dažas firmas, dažas industrijas, dažas valstis ir gatavākas zaļam kursam, ja, kur tie alternatīvie atjaunojumie resursi jau ir vairāk, ja, Skandināvijas valstis, kas ļoti daudz izmanto, piemēram, vēja resursus, ja. Energoefektivitāte vispirms. Ja, mēs zinām, ka mums Latvijā ir daudz ko darīt. Mums 95% visa ēku sektora, piemēram, ir energo neefektīvs. Būvēts lielākoties padomju laikā ar diezgan tādām švakām tehnoloģijām, ja, kur ventilācija bieži vien joprojām ir atvērts loks, ja, kur mēs vienkārši siltumu laižam ārā. Ja. Tur mums ir diezgan daudz investīcijas vajadzīgas energoefektivitātē, lai mēs varētu pēc tam daudz labāk taupīt siltumu ja, vēdināšanas sektorā, elektrības ražošanas sektorā, ja mums ir daudz ko darīt. Un, protams, arī tas viss, kas attiecās uz dabas aizsardzību, uz aizsargājumām teritorijām, uz stratēģiju no lauka līdz galdam, kādā veidā mēs ražojam pārtiku, ja, cik lielā mērā mēs izmantojam pesticīdus, hormonus, antibiotikas, ja, visas tās lietas, un tad beigās tas, ko mēs saņemam, ja, vai mēs īsti zinām, kas tajā ēdienā ir iekšā, ko mēs tur īsti ēdam. Ja. Tas viss ir daļa no dzīves kvalitātes, tas viss ir no tā dzīves prieka, ja, un Eiropā mēs patiešām gribam dzīvot, teiksim, augstā dzīves kvalitātē, un ļoti liela daļa no dzīves kvalitātes ir tas, ko mēs apēdam. Ja. Un tāpēc, teiksim, tajās tradicionālās, ekstensīvās lauksaimniecības vietā, kur mēs vienkārši ražojam vairāk, ja, Eiropas zaļais kurss liek priekšā ražot gudrāk, ražot viedāk, ražot tuvāk dabai, ja, mazāk iejaukties ar dažādu veidu ķimikālijām. Ja. Protams, ka tam joprojām, teiksim, lauksaimnieki teiks, tas produkts joprojām ir dārgāks, ja, bioloģiski, ekoloģiski ražots produkts, ja, bet tas ir daudz, daudz kvalitatīvāks, daudz, daudz labāks priekš mūsu veselības. Uzlabo mūsu dzīves kvalitāti. Tā kā tā Eiropas zaļais kurss ir tāda plaša stratēģija, kas principā skar ikvienu dzīves jomu. Un, ja mēs tā mazliet padomājam par to, tad mēs šīs izmaiņas jau varam redzēt. Un pat nākot uz šo Eiropas māju, jā, es redzēju, mums, nu, diemžēl, tur bija sots uzlikts, bet bija šī fiksija automašīna, jā, tas ir labs piemērs, tā sauktaitai nu, dalīšanās ekonomika, ja, ka mums nevis, teiksim, pieder savu auto, bet tad, kad mums vajag kaut kur braukt, ja, braukšana kā pakalpojums, mums pakalpojums vajag nokļūt kaut kur, mēs varam paņemt uz kaut kādu zinām laiku šo elektroauto un aizbraukt, veikt savus pienākumus un pēc tam, teiksim, šo mašīnu atstāt tur, kur mums viņa vairs nav vajadzīga, jo, nu, īstenībā jau tas, kas mums ir vajadzīgs, ir nevis tas auto, bet vajadzīgs tas pakalpojums. Ja. Nu, lūk,
kur mēs šobrīd atrodamies, kāda ir esošā situācija, kur ir tas stāvoklis, kur Eiropa atrodas cīņā par pret klimata ietekmi, cīņā pret klimata pārmaiņām. Nu, ja mēs tā paskatāmies vēsturiski, un šeit teiks, uz šīm divām līknēm, uz zaļo un uz brūno līkni, tā zaļā līkne ir Eiropas ekonomikas izaugsme pēdējos 30 gados, un tā brūnā līkne vai dzeltenā līkne, kas tā kā iet uz leju, ir šīs tā kaitīgās emisijas, siltumnīca efekta radošo gāzu emisijas. Un tas, ko mēs varam redzēt, ir, ka Eiropa ir apmēram 60% ekonomika ir izaugusi šajā laikā 30 gados. Ja? Tai pašā laikā mēs esam par vairāk nekā 20% samazinājuši emisijas. Kas nozīmē ko? Tas nozīmē, ka izaugsme nenozīmē vairāk emisijas. Eiropa to ir izdarījusi, jo pēdējos 30 gados mēs esam samazinājuši emisijas un panākuši izaugsmi. Un tas, ko mēs gribam darīt Eiropā, ir mēs gribam pagarināt šīs līknes. Mēs gribam joprojām saglabāt labu izaugsmi. Ja? Pēc šīs te vīrusa krīzes ir īpaši noturīgu labu izaugsmi, tai pašā laikā samazinot emisijas. Un vēsture to parāda, ka tas ir iespējams. Protams, ka tas nav iespējams, ja neizdara attiecīgos lēmumus, cilvēks pats, firma, industrija, valsts, Eiropa kopumā, bet tas ir izdarāms. Ja? Šis progress ir panākams. Un ir divi veidi, kā Eiropas komisija, Eiropas Savienība lietas regulē, ir burkāns un ir pātaga. Un burkāns parasti ir nauda, investīcijas, un pātaga ir, teiksim, likumi un normas un iespējamies sodi, ja kaut kādi normatīvi netiek izpildīti. Ja? Tad viens, kas ir diezgan būtiski, dalību valstīm ir zināmi klimata mērķi, kas ir izvirzīti gan Eiropas Savienībai kopumā, gan katrai dalību valstī, un šie mērķi attiecās uz, teiksim, šīm kaitīgām emisijām, attiecās uz atjaunojumu resursu īpatsvaru enerģijas patēriņā un uz energoefektivitāti. Ja? Un ja jūs neatceraties neko citu no šīs prezentācijas, varbūt atcerieties, ka Eiropā uz 30. Gadu ir būtiski emisiju mērķis, ja, viņš bija 40% samazināt emisijas salīdzinot ar 90. Gadu. Ja, 90. Gads ir tāds pārejas laiks, sabruk padomju savienība ja, mūsu reģionā. Pret šo laiku tiek atskaitīts teiksim, šis emisiju samazinājums, ja, tāds nosīt tāds nu, industrija 4.0, varētu teikt, iesākās tajā laikā. Pret šo 30. Gadu mērķis samazināt 40. Eiropas komisija ir ambiciozāka, viņi saka, nevis par 40, bet mums vajadzētu samazināt par 55% emisijas līdz 30. Gadam, lai mēs savukārt 50. Gadā būtu klimata neitrāli. Kas attiecās uz atjaunojamo resursu, šo te procentu īpatsvaru, ja, kopējā enerģijas patēriņā, tas kopā Eiropā ir 32, kā jau es minēju, Latvija diezgan nu, nosacīti zaļa, ja, lielākā daļa tur tiešām nāk no hidroresursiem, no ūdens, Latvijā šis mērķis ir bijis līdz šim gadam, līdz 20. Gadam 40%, un līdz nākošajos 10 gados, līdz 30. Gadam šis mērķis Latvijai ir 50%, tad pusa Latvijas enerģijas nāk no atjaunojumiem resursiem. Un tas, protams, Latviju savā ziņā nostādīs to līderu valstu galā. Šis ir viens rādītājs, kur Latvija tradicionāli teiksim, ir diezgan labās pozīcijās, bet tas nenozīmē, ka Latvija var gulēt uz lauriem. Un, protams, tas, kur ir Latvija patiešām ļoti daudz jādara, kur arī Eiropa, arī tagad prezidents von der Leyen jaunākajā runā piesakot šo renovāciju vilni, vismaz dubultot renovāciju apjomu, tur Latvijai diezgan daudz kas darāms. Daudzas pilsētas ārpus Rīgas jau ir renovējušas lielu daļu, ja Liepāja pat šķiet pat ceturto, trešo daļu savu visu dzīvojamo māju, kas lielākoties daudz dzīvokļu nami, kas ir padomju laikā būvēti, bet šeit patiešām Latvijai ir daudz ko darīt. Un, protams, svarīgs, teiksim, tāds emisiju avots ir transports, un šeit ir jaunas normas dažādiem transporta veidiem, vai tas ir vieglās automašīnas, vai smagās automašīnas, vai autobusi, ir izvirzīts līdz 30. Gadam katram no šiem transporta veidiem emisiju samazinājuma mērķis, ja, kas tātad kumulatīvi kopā ir jāsasniedz. Ja, tātad automašīnām tas ir 37,5% emisiju samazinājums, smagajiem automašīnām 30% un autobusiem vai teiksim, tādiem autobusiem 31%, ja, līdz no 90. Gadu. Un tur, attiecīgi, katrai valstī arī ir savas normas. Un arī tik, teiksim, ir attiecīga norma, cik daudz no degvielas, transporta degvielas ir jābūt atjaunojumai degvielai. Ja? Vai tā būtu biogāze, vai teiksim, elektroauto, vai teiksim, arī šeit ir konkrēti mērķi, un ja valsts šos mērķus nesasniedz, tad, protams, teorētiski ir sots. Darāmā vēl ir daudz. Nu, lūk. Tātad, kas ir darāms nākošajos mēnešos, nākošajos gados, lai to Eiropas zaļo kursu padarītu par no tādas stratēģijas, no teorijas, par realitāti, ja, praksē, kas mums ir jādara.
Nu, svarīgi ir palīdzēt tiem, kam ir visgrūtāk. Ja, tām valstīm, kur varbūt patiešām, teiksim, Igaunijā, degslēnaklis vai Polijā, ogles, ja, kur tā ekonomikas struktūra, tas enerģijas avoti nav tik zaļi. Ja, tur ir svarīgi palīdzēt, lai šī pārēja uz zaļo ekonomiku būtu taisnīga un iekļaujoša. Ja, lai mēs nevienu neatstātu aiz muguras, Un lai tas nebūtu vienkārši tāds stāsts par to, ka elites iegūst no tā visa, lai no tā iegūst visi iedzīvotāji. Ja? Ko mums ir vīruss parādījis, kad, lai ekonomiku padarītu noturīgu, mums ir jāstiprina veselības aprūpe. Ja? Un tas neatiecās tikai, teiksim, uz tām valstīm, kas ir vairāk cietušas pirmajā vilnī, vai uz tām valstīm, kas ir cietušas, teiksim, tagad pandēmijas cieši otrajā vilnī. Tas ir pilnīgi skaidrs, ka veselības aprūpe piekļuva veselības aprūpei, pieejama kvalitatīva aprūpe, ja? Ir kaut kas tāds, kas ekonomiku padara noturīgi, jo, ja cilvēki ir slimi, viņi nevar strādāt, viņi nav produktīvi, ja ir daudz dienas, ko viņi nevar nākt darbā, tas visā Eiropā, teiksim, šis vīruss ir izgaismojis varbūt vien tādu vājo punktu. Aprits ekonomika, kurā mēs vienkārši nesaražojam, lietojam un izmetam, bet saražojam jau ražojot produkts, ir tādā veidā dizainēts, ka mēs viņu varam izmantot atkal un atkal, ka viņu ir vieglāk remontēt, nevis ir ieprogrammēta kaut kāda digitālā nāve, kur mūsu mobilais telefons pēc diviem gadiem vienkārši atsakās klausīt, un mums ir jāpērk jauns, jo nu, mums viņu nav kur likt, vai ne? Tad šī pārēja uz aprits ekonomika, kas ir riņķveida, ja nevis lineāra kā līdz šim. Un, protams, daudz varētu teikt, nu jā, bet nu, tur ir lielas izmaksas, nu kāpēc mēs to tā Eiropā daram, varbūt vienkārši nebūtu jābūt tik ambicioziem, Eiropa tikai saražo 9% no visām emisijām, nu, ja citas valstis arī pasaulē nedarīs tik pat daudz, mēs to planētu nevarēsim izglābt, vai ne? Ir svarīgi, ka Eiropa ir līderis kaut kādā jomā, līderis šajā te zaļajā jomā, tas rada lielu tirgu, tas rada pieprasījumu firmām, produktiem, pakalpojumiem, un līdz ar to Eiropas Savienība ir apņēmusies palīdzēt uzņēmumiem kļūt par pasaules līderiem zaļo produktu un tehnoloģiju jomā. Tas ir daļa no tās Eiropas konkurētspējas. Nu, kas līdz šim ir noticis, kopš Eiropas komisija ir stājusies pie savām pilnvarām, šī jaunā komisija, Eiropas zaļais kurss tātad tika publiskots pagājušā gada decembrī, tam sekoja janvārī zaļo investīciju plāns, es jau kā pieminēju, tas ir milzīgas investīcijas, ko šis zaļais kurss prasa, jā, viena triljona apmērā investīciju plāns. Eiropas klimata likums ir pieteikums klimata neutralitātei, kas likuma spēkā likumā nostiprina, jā, teiksim, regulā nostiprina šo klimata neutralitātes principu līdz 50. Gadam neto nulles emisijas. Drīz pēc tam tika publiskot Eiropas rūpniecības stratēģija, kas arī parādīja šo ceļu uz klimata neutralitāti un runāja par tām tehnoloģijām, kur Eiropa tiešām var būt priekšā citai pasaulē par ūdeņradi, par 5G, par mākslīgo intelektu. Pēc tam sekoja vēl īsi pirms šī te pandēmijas pirmā viļņa aprits ekonomikas rīcības plāns, par ko jau es mazliet runāju. Un tad maijā jau, kad vīruss jau atkal mazliet bija atkāpies, šīs te lauksaimniecības un biodaudzveidības stratēģijas. Nu, un vasarā tika publiskots energosistēmas integrācijas stratēģija un ūdeņražas stratēģija, un šī gada septembrī kopā runu par stāvokli Eiropas Savienībā. Plāns, kā samazināt emisijas līdz 30. Gadam par 55%, nevairs par 40% vai par 50%. Un prieks, ka arī Eiropas parlaments ir ļoti ambiciošs šajā klimata, jo Eiropas komisija viena pati neko nevar izdarīt, Eiropas komisija kaut ko var likt priekšā, un tad ir Eiropas parlaments un Eiropas valstu valdību vadītāji, Eiropas Savienības padome, kas pieņem likumus, ka Eiropas parlaments ir ļoti ambiciošs un ļoti atbalsta komisijas centienus Eiropas zaļā kursa ietvarā. Ja? Tas ir, ko komisija līdz šim ir izdarījusi. Protams, mēs varētu iet stipri sīkāk atrād no šīm stratēģijām, bet mans mērķis šodien bija mazliet pavērt to priekšskaru, ja? atvērt to grāmatu, pastāstīt. Eiropas zaļais kurss patiešām ir viena no šīs Eiropas komisijas lielajām prioritātēm. Ja? Ir divas lielās, teiksim, šī zaļā pārēja un digitālā pārēja, abas, kas ir vērstas uz Eiropas izturību un konkurētspējas veicināšanu. Un tāpēc man šķita, ka jums būtu būtiski, ja, mazliet, teiksim, vairāk saprast, ko šis Eiropas zaļais kurss ietver, lai savukārt tad, kad jums vai nu kāds jaunietis uzdot tādu jautājumu, vai arī, teiksim, jūs mazliet papētot, mums arī zinām resursi, man ir tāda interaktīva prezentācija, tur ir jautājumiem Eiropas Savienības mājā, jūs varat to arī atrast.
ja interesē vairāk. Un, protams, ir diezgan daudz dažādu veidu resursu, arī šī prezentācija visā pilnībā būs tātad pieejama jums, jūs varat pastudēt, un, protams, arī, ja ir kādi interesanti jautājumi, tos noteikti varat man uzdot. Eiropas zaļais kurss, tā ir Eiropas nākotne, Eiropas zaļais kurss nav tikai liela stratēģija, tur mēs varam būt līdzdalīgi katrs no mums, un es jums vēlu labu veiksmi šajā, mazliet neparastajā, virtuālajā projektā atpakaļ uz skolu, atpakaļ uz universitāti, kas tiek ar šo iesākts. Ja? Vai mums ir ienākuši kādi jautājumi? Šobrīd jautājumi nav, taču liels paldies Mārtiņam. Nu, tad ir vai nu visi pilnīgi skaidrs, vai nav skaidrs galīgi nekas. Tā parasti ir. Bet noteikti šis nav pēdējā iespēja. Jautājums noteikti varat uzdot. Un pastudējiet šo te prezentāciju, no kuras no 52 slaidiem es laikam izgāju kādiem 7 cauri. Tā kā taupot laiku un iekļaujoties, teiksim, 20 minūtēs vai ne tādā optimālā laikā, ko var noturēt uzmanību. Tā kā sirsnīgs paldies, un es ceru, ka jums būs interesanta pieredze atpakaļ uz skolu, atpakaļ uz universitāti. Labi, liels paldies Mārtiņam Zemītim no Eiropas komisijas pārstāvniecības. Tagad būs pusminūtes tehniskā pauze, un tad dosim vārdu Eiropas parlamenta birojiem Latvijā. Jā. Tātad, kā nākamā, man ir gods uzrunāt Eiropas parlamenta biroja pārstāvi Jāni Krastiņu, kurš pastāstīs jums vairāk par to, kas notiek Eiropas parlamentā. Jāni? Labdien tiem, kas skatās, un tiem, kas varbūt skatīsies vēlāk, vai kā nebūtu citādi iepazīsies ar šo prezentāciju. Man atšķirībā no iepriekšējā runātājā Mārtiņa nav 50 slaidi, man ir apmēram 5, kuriem es visiem ceru arī iziet cauri. Kur man ir jāspiež? Uz datoru arī var. Tātad. Jūs, es saprotu, neesat neviens galīgs iesācējs Eiropas lietās, tāpēc es tādus pamatus gari neskaidrošu, bet pavisam īsumā runājot par to, ko dara Eiropas parlaments un par to, kas pašlaik ir aktuāli Eiropas parlamentā, jāsaprot, ka aktuāli ir tas, ko parlamentam priekšā liek Eiropas komisija, jo parlaments pats jaunus Eiropas likumus neierosina. To dar Eiropas komisija, kur no Latvijas komisārs Valdis Dambrovskis, un likumus, Eiropas likumus kopīgi pieņem parlaments un Eiropas Savienības padome, kas ir dalību valstu ministri. Un kopš Brexita parlamentā ir 705 deputāti, nevairs 751. No Latvijas 8, droši vien jums visi būtu dzirdēti, bet te viņi vēlreiz ir uzrakstīti. Un, padomē, Eiropas Savienības padomē, no dalību valstu puses, protams, lēmumu pieņemšanā piedalās arī Latvijas ministri. Nu, un kāpēc tas ir būtiski? Tāpēc, ka līdz pat 80% Latvijā pieņemto likumu lēmumu ir tā vai citādi balstīti Eiropas Savienības lēmumos. Un par 24 oficiālām valodām tas arī droši vien būs dzirdēts. Aktuālākā lieta pašlaik Eiropas parlamentā un droši vien vēl tajā brīdī, kad jūs runāsiet ar jauniešiem, kas ir novembris, decembris, es saprotu, kas drīzāk joprojām būs,
nākamais Eiropas Savienības daudzgadu budžets, nu, kas ietver arī to, cik daudz Eiropas naudas tad būs Latvijā nākamajos 7 gados. Tiesa parlamentam šajā ir nosacīti mazāka loma nekā dalību valstīm, jo parlamenta deputātu pilnvaras ir pieņemt vai norēdīt to, ko viņiem liek priekšā dalību valstis. Taču ir tā, ka saistīti ar daudzgadu budžetu ir ļoti daudz citu lēmumu par to pašu kohēzijas politiku, jeb Eiropas fondu noteikumiem, par lauksaimniecības politiku, par visām Eiropas Savienības programmām, tādām kā, piemēram, Erasmus un tā tālāk. Un tur savukārt parlamentam ir lielāka teikšana, parasti līdzvērtīgi tam kāda ir dalību valstu ministriem. Līdz ar to tās parlamenta iespējas ietekmēt lietas arī, skatoties uz daudzgadu budžetu, ir lielākas nekā varbūt formāli pirmajā mirklī varētu šķist. Un kas ir būtiskākais, uz ko uzstāja deputāti, ir pietiekams finansējums Eiropas Savienības programmām, tādām kā, piemēram, Erasmus, kas ir jauniešiem arī būtiski, jo tas satraukums un bažas ir, ka pēc tam, kad pirmajos nākamā daudzgadu budžeta gados tiktu ar uzrāvienu apgūts atgūšanās, ekonomikas atgūšanās fondu finansējums, tad tajā regulārajā daudzgadu budžeta rāmī naudas paliktu mazāk Eiropas Savienības programmām. Vēl, uz ko deputāti uzstāja, ir plāns jaunu budžeta ieņēmumu ieviešanai, respektīvi virzīties projām no tās sistēmas, kāda ir pašlaik, ka lielāko daļu Eiropas Savienības budžeta naudas, tā teikt, samet dalību valstis atkarībā no tā, cik tās ir turīgas, kurš iemaksā vairāk, kurš iemaksā mazāk, un attiecīgi pēc tam, kurš saņem vairāk un kurš saņem mazāk. Virzīties uz to, ka tiek noteikti kaut kādi citi ieņēmumu avoti, nu, piemēram, nodokļi, kurus maksātu lielās tehnoloģiju kompānijas par ieņēmumiem, ko tās gūs Eiropas valstīs, vai jau pieņemts lēmums ir par nepārstrādātās plastmasas izmantošanu, kas daļa no kuras nodokļu veidā arī ienāktu Eiropas Savienības budžetā. Un tas, ko Eiropas parlamenta deputāti vēlas, ir tāds stingrs laikrāmis, kad, kā un kādi būs tie jaunie ieņēmumi, budžeta ieņēmumi, kas tiktu ieviesti nākamo gadu laikā. Tad lieta, par kuru, kas ir karsti apspriesta Briselē, mazāk varbūt pašlaik vismaz Latvijā, ir iedzīvināt principu, ka nauda netiek maksāta, vai vismaz tiek maksāta mazāk valstīm, kas neievēro demokrātijas un tiesiskuma principus, respektīvi, ja valstis grauj pašas savas tiesu sistēmas neatkarību vai ierobežo mediju brīvu darbību vai vēršas pret minoritātēm, tad kā sots tām būtu mazāka vai nekāda Eiropas nauda no Eiropas Savienības budžeta. Un tad pēdējā lieta, ko šeit esmu pieminējis, ir parlamenta iesaiste lēmumu pieņemšanā, piemēram, vai lielāka parlamenta iesaiste, piemēram, par to, kā tiks tērēts ekonomikas atjaunošanas fondu līdzekļi. Tur parlamenta deputāti vēlētos lielāku teikšanu, nekā ir paredzēts tajā sākotnējā Eiropas komisijas piedāvājumā. Nu, un viss šis kopā savā ziņā veido to lielo sarunu paketi, par kuru norit sarunas starp parlamentu un dalību valstīm ar mērķi vienoties, lai daudzgadu budžets patiešām varētu stāties spēkā
nākamā gada 1. janvārī, kā tam arī būtu jābūt. Nu, un otra lieta, ko es izvēlējos uzsvērt, kā jau es teicu, parlaments pats īsti savu darba kārtību, likumdošanas darba kārtību nevar noteikt tādā izpratnē, ka tam ir jāstrādā ar tiem likuma projektiem, kurus piedāvā Eiropas komisija. Bet ir skaidrs, ka nākamajos gados zaļais kurs vai ar zaļo kursu saistīti lēmumi paņems ļoti, ļoti daudz laika un uzmanības Eiropas parlamenta darbā. To lielo rāmi jums izstāstīja jau, cik es dzirdēju, Mārtiņš no Eiropas komisijas pārstāvniecības, tāpēc es atkārtoties ļoti negribētu, bet tas, ko ir vērts zināt, ka parlaments šajās zaļajās lietās, tāpat kā Eiropas Savienības, runāt par Eiropas Savienības budžetu, parlaments ir tā Eiropas Savienības iestāde, kas uzstāja uz lielāku budžetu, vairāk finansējuma kopīgām Eiropas Savienības iniciatīvām. Tāpat ir arī ar zaļo kursu, ka parlaments ir tas cinēja spēks savā ziņā, kurš iestājas par ātrāku politikas apzaļumošanu. Nu, piemēram, nu, pat iepriekšējā plenārsēdē pirms pāris nedēļām Mātiņa prezentācijā bija minēts, ka komisija ir ierosinājusi par 55% samazināt siltumnīca efekta gāzu emisijas līdz 2030. Gadam, un parlaments to robežu vērtību paaugstināja, nobalsoja līdz 60%. Nu, protams, ņemot vērā to, kā notiek lēmumu pieņemšana Eiropas Savienībā, priekšā vēl ir sarunas ar dalībvalstīm, un tas, ka parlaments ir nobalsojis par 60%, vēl ne obligāti nozīmē, ka tie 60% patiešām tad arī būs tas likumā ierakstītais skaitlis. Parlaments arī jau pagājušā gada beigās izsludināja ārkārtas situāciju klimata jomā Eiropā, kas ir simbolisks solis, bet savā ziņā parāda to, cik nopietni parlamenta deputāti uztver klimata jautājumus un apliecina to, ka viss, kas ir saistīts ar zaļo kursu, būs parlamenta prioritāte nākamajos gados, neskatoties, nu, vai paralēli lietām, kas ir saistītas ar Covid krīzes izraisīto seku pārvarēšanu. Tās ir divas aktuālas lietas no parlamentā, no lēmumu pieņemšanas viedokļa. Bet parlaments nenodarbojas tikai ar likumu apstiprināšanu. Parlaments dara arī daudz citas lietas, no kurām divas aktuālākās es izvēlējos pieminēt Sahārova balvu, kas tiks piešķirta ceturtdien, 22. oktobrī, un kur viens no trīs kandidātiem ir arī cilvēkus tā kā atsevišķi neizceļot demokrātiskā opozīcija Baltkrievijā. Nu, un pārējie divi kandidāti ir vides aktīvisti Hondurasā un kristiešu priesteris no Irākas. Tā ka tajā brīdī, kad jūs ar jauniešiem runāsiet un Eiropas Savienība parasti cilvēkiem saistās ar cilvēku tiesībām un vērtībām, tad tas Sahārova balvas šī gada ieguvējs būs, nu, tā būs savā ziņā vēl svaiga lieta un jaunums. Un otra lieta, kas salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem mazliet mainīsies un ir saistīta Eiropas parlamentu, ir Lux Kino balva,
Droši vien jūs zināt, ka katru rudeni kinoteātros Rīgā bija iespējams noskatīties trīs Eiropas filmas, no kurām viena vēlāk ieguva Lux kino balvu parlamentu piešķirto, kuras veidotājs saņēma balvu parasti Strasbūrā, Eiropas parlamenta plenārsēdes ietvaros. Balva tagad ir reformēta, lielāka teikšana vai iespējas balsot par tās ieguvēju būs arī jebkuram skatīt kino skatītājam un iedzīvotājiem. Respektīvi pusi vērtējumu noteiks Eiropas parlamenta deputāti un otru pusi veidos skatītāju balsojums. Šogad paredzēts, jā, tā kā tas process mainīsies, tad balvas ieguvējs tiktu paziņots jau nākamajā gadā, bet arī šogad paredzams, ka bez Eiropas kino Latvijā cilvēki nepaliks. Proti plāns ir, ka novembra beigās būs iespēja noskatīties tiešsaistē, ņemot vērā situāciju ne tikai Latvijā, bet visā Eiropā. Tātad tiešsaistē būtu iespēja noskatīties trīs no pagājušo gadu balvas ieguvēju filmām. Un turpinot no Eiropas parlamenta Strasbūrā un Briselē tuvāk vai pārceļoties tepat uz Rīgu un Latviju, tad tas, ko jums būtu vērts zināt, ir, ka Latvijā darbojas jau 5. Gadu Eiropas parlamenta vēstnieku skolu programma. Tā ir tāda programma, kas tiek īstenota visās Eiropas Savienības dalību valstīs, un kurā ir iesaistīti vidusskolēni. Es uzmanīju, ka skolās integrētā veidā tiek apgūti ar Eiropas Savienības saistīti jautājumi. Integrētā veidā tas nozīmē, ka, piemēram, par to pašu zaļo kursu var runāt bioloģijā vai geogrāfijā iespējams par budžetu matemātikā veikt kādus aprēķinus. Programmas ietveros skolotājiem tiek piedāvāti arī metodiskie materiāli skolās viesojas reizēm agrāk fiziski, tagad vairāk virtuāli arī Eiropas parlamenta deputāti un tās programmā iesaistītās skolas īpaši tās, kas nav Rīgā, savā ziņā pārvēršas par tādu attiecīgā novada Eiropas Savienības informācijas aku, teiksim, kur skolēni arī paši rīko pasākumus par tēmām, kas ir saistītas ar Eiropas Savienības jautājumiem. Un jaunums, ko mēs esam uzsākuši šogad, ir tiem skolēniem, kas vairs nav skolēni, bet ir absolvējuši vidusskolas Eiropas parlamenta vēstnieku alumnī programma. Tas nozīmē, ka viņiem piesakoties pirmās sezonas pieteikšanās gan jau ir noslēgusies, ir iespēja tā kā šogad vairāk tiešsaistē nekā klātienē lekciju veidā iegūt savā profesionālajā dzīvē noderīgas zināšanas. Par ne tikai par Eiropas lietām, bet arī par lietām, kas viņiem darba dzīvē varētu noderēt. Un prezentācijā, kur jūs arī saņemsiet, ir links, kur jūs varat izlasīt vairāk gan par parlamentu vēstnieku programmu, vēstnieku skolu programmu, gan par alumni iniciatīvu. Un tas arī no manas puses būtu viss, ja nav jautājumu. Jā, šobrīd nav jautājumu no skatītājiem, bet ja būs kāds nosūtīs, tad mēs nosūtīsim e-pastā. Jā, varbūt no manas puses tāds jautājums, kas droši vien noderēs ekspertiem. Kāds tieši ir tas savsais atlikums jauniešiem no tā, ko Eiropas parlaments dara? Nu, jūs jau minējāt Erasmus Plus, kas vēl varbūt ir papildus kaut kas ārpus arī vēstnieku skolām? Nu, par tā pirmā tēma, ko es minēju par budžetu nākamajiem 7 gadiem, tas, protams, nav stāsts tikai par Erasmus+, tas ir
stāsts par visiem tiem Eiropas Savienības miljardiem, kas Latvijā ir nonākuši un vēl nonāks, un tas ietekmē, nu, nespecifiski, teiksim tā, protams, arī jauniešus un ļoti lielā mērā jauniešus, jo viņi šeit turpinās dzīvot, bet nu, jebkuri iedzīvotāju jauniešus ietekmē, nezinu, kaut vai skolu siltināšanas programmas vai aprīkojumu iegāde klasēm un tā tālāk, kas reizēm notiek par Eiropas Savienības naudu. Un tāpat arī zaļais kurs, tas ir, tā ir tik visaptveroša, es pat neteiktu, ka tā ir politikas iniciatīva, tas ir tik visaptverošs virziens, kurš ietekmēs jebkuru politikas jomu, vai tas būtu ar plastmasas aizliegumu vidē draudzīgākām mašīnām vai nezinu, būvniecības politiku. Tas, protams, arī ietekmēs jauniešus. Jā, labi. Liels paldies tad tev, Jāni. Vai ir kaut kas vēl, ko tu gribi pateikt, kādi gali ceļa vārdi? Nē, es teiktu, ja kādam ir specifiski jautājumi, tad jā. Dodiet ziņu organizatoriem vai sazinieties ar mani pa tiešo un tad es noteikti atbildēšu. Labi, liels paldies tad Jānim Krastiņam no Eiropas parlamenta biroja Latvijā un saslēgsimies ar jaunatnes starptautisko programmu aģentūru. Būs minūtes pauze, kamēr mums izdosies šis tehniskais risinājums. Jā, vai tu dzirdi man līga? Vai man var dzirdēt? Jo tas laiku tad dzirdam? Jā, nu mēs tevi ļoti labi dzirdam, tad es tagad došu vārdu jaunatnes starptautiskās daļas vadītājai, labo mani, ja es meloju, līgai Mūrniecai. Paldies, vārds tev, līga. Paldies. Jā, tātad es šodien no jaunatnes starptautisko programmu aģentūras puses gribēju izstāstīt par Eiropas Savienības programmām, ko piedāvājam jauniešiem, lai jaunieši attīstītu dažādas savas kompetences, prasmes un iegūtu dzīvē nepieciešamas prasmes un zināšanas, un to visu izdarītu neformālās izglītības ceļā. Tad šeit galvenokārt es vēlētos runāt par divām tādām lielām Eiropas Savienības programmām, kur viena no tām ir Erasmus+, jaunatne darbībā, un otra ir programma Eiropas Solidaritātes korpus. Šajā slaidā jūs redzat uzskaitītas visas aktivitātes, kas ir iespējamas programmu ietvaros, un nedaudz tālāk mēs jau runāsim konkrēti par tām, kas attiecas vairāk uz jauniešiem. Bet tātad skatoties kopumā programma ietvaros Erasmus+ jaunatne darbībā, tā kontekstā jauniešiem ir iespēja veikt jauniešu apmaiņas projektus. Šajos projektos iespēja piedalīties jauniešiem vecumā no 13 līdz 30 gadiem, un šīs aktivitātes var ilgt no 3 līdz 24 mēnešiem. Tāpat programma sniedz iespējas jaunatnes darbiniekiem veidot mobilitāti, kā arī jaunatnes organizācijām īstenot dažādas strateģiskās partnerības projektus, kuros ietilps gan labās prakses apmaiņas projekti, gan inovāciju atbalsta projekti, gan šogad īpaši izveidots projektu konkursa radošumā. Bet šī visa kontekstā vairāk arī gribēja pieskarties starptautiskām jauniešu iniciatīvām, kuru ietvaros tad arī jaunieši no 13 līdz 30 gadiem var iesaistīties un realizēt savas projekta idejas tātad šajā projekta veidā.
Savukārt, nākošais tāds liels aktivitāšu bloks ir jaunatnes dialoga projekti, kur arī jaunieši no 13 līdz 30 gadiem var iesaistīties, lai jau vairāk, nu teiksim tā, līdzdarbotos tādā vietējā mēroga vai noteikta mēroga politiskajos procesos un darbībās. Otra liela programma, par kuru noteikti ir vērts runāt, ir Eiropas solidaritātes korpus, kas sniedz jauniešiem trīs tādus lielus aktivitāšu blokus, kuri visi ir nozīmīgi un teikšu, kā ir arī jauniešiem pietiekami interesanti. Pirmais no tiem ir brīvprātīgais darbs. Šajā projektu veidā tātad var iesaistīties jaunieši, kas ir sasnieguši pilngadību, 18 līdz 30 gadi, un brīvprātīgais darbs var ilgt no 2 līdz 12 mēnešiem. Nākošā aktivitāte ir stažēšanās, kas var ilgt no 2 līdz 6 mēnešiem, bet šeit ir neliels bet. Stažēšanos ir iespējams veikt citās Eiropas valstīs, diemžēl ne Latvijā. Bet savukārt darba projektus, kurus var īstenot laika periodā no 3 mēnešiem līdz 12 mēnešiem, ir iespējams veikt dažādās Eiropas valstīs, tā skaitā arī Latvijā, un tāpat kā iepriekšējai aktivitātei arī šeit, no pilngadības līdz 30 gadiem. Trešais veids ir solidaritātes projekti, kur jaunieši jau vairāk īsteno kā savu tādu ideju par kādu vietējai sabiedrībai aktuālu jautājumu, un arī šeit jauniešu vecums ir no 18 līdz 30 gadiem, un aktivitātes iespējamais periods no 2 mēnešiem līdz 12 mēnešiem. Ja mēs skatāmies uz šīm te iespējām, kuras kopumā jauniešiem ir pieejamas, tad nu, tas veids, kā jaunietis varbūt varētu domāt, kā viņam izvēlēties, jo, protams, šis nosaukums neiedos sajūtu, kas tas ir, un viņš nezinās, vai tas ir tas, ko viņš grib, bet šeit ir neliela tāda informācija par to, ko katras aktivitātes ietvaros ir plānots darīt, vai ko var jaunieši darīt. Jauniešu apmaiņas projektos, kur šis nosaukums jau diezgan konkrēti arī pasaka, par ko iet runa, tātad dažādu valstu jaunieši savstarpēji apmainās, uzzina par kultūras atšķirībām, sāk interesēties par dažādām atšķirīgām pieejām, kultūrām vai jautājuma situācijām noteiktās valstīs. Startautiskajās jauniešu iniciatīvās savukārt tās vairāk ir domātas, lai veicinātu jauniešu uzņēmīgumu un sociālo atbildību, īstenojot startautisku projektu par kādu no jauniešiem aktuālu tēmu. Nu, piemēram, šobrīd joprojām ļoti aktuāla tēma jauniešiem ir zaļais dzīvesveids vai bezatkritumu dzīvesveids, un jaunieši, kuriem šī tēma rūp, ir gan Latvijā, gan Francijā, gan Spānijā. Taču šajā gadījumā šis projekta veids ir iespēja šādiem vienādu domājošiem jauniešiem realizēt savu ideju. Savukārt, kā jau nedaudz iepriekš minēja jaunatnes dialoga projekti, tā ir iespēja jauniešiem tikties ar dažāda līmeņa lēmumu pieņēmējiem, politikas veidotājiem, un šādā veidā nu, tā kā palielināt šo te jauniešu līdzdalību šajos procesos vai vismaz arī apgūt un skatīties, kā tas notiek, lai tālāk jau kļūtu par atbildīgu sabiedrības locekli un piedalītu šajos procesos. Šeit, piemēram, populāra tāda aktivitāte, kas bieži vien tiek īstenota dažādās Latvijas pašvaldībās, ir kafija ar politiķi, kuras ietvaros, piemēram, pašvaldības jauniešu centrs tiekas ar vietējo pašvaldības, nu teiksim, vadību un runā par to, ko viņi redz, saskata, kādas lietas pašvaldības ietvaros jauniešiem būtu aktuālas vai nepieciešamas. Un tālāk notiek šis te divpusējais dialogs, kur reizēm var arī tikt ietekmētas lietas. Un kā viens no pēdējiem šobrīd pieminētais ir solidaritātes projekti, kurš bija iespējams jauniešiem no 18 gadu vecuma, un tas ir vairāk domāts par tādai jauniešu grupai līdz 5 dalībniekiem, kuri ir
piemēram, savā kaut kādā vietējā sabiedrības daļā ieraudzījuši problēmu, kuru var risināt, un uzraksta projektu, piesakot šo te savu solidaritātes projektu, kā viņi šo te noteikto lokālai sabiedrībai aktuālo tēmu, jautājumu, problēmu varētu savu projektu ietvaros risināt vai palīdzēt tikt ar to galā. Kas šeit varētu būt kā piemērs, ir piemēram veselīga dzīvesveida veicināšana kādā varbūt mazākā pašvaldībā vai piemēram kādas pilsēta teritorijas, kurā ir nolaista atdzīvināšana ar mākslas darbiem. Tās idejas var būt daudz un dažādas, un teikšu, kā ir, jaunieši noteikti ir tie, kuri izdomās viss radošākās un orģinālākās idejas, ko šeit varētu realizēt. Tad nākošais variants, kā skatīties uz programmām, kā iespējām jauniešiem ir, protams, arī saprast, kurā situācijā tad šobrīd pats jaunietis atrodas un kas viņam ir iespējams balstoties uz to. Tad šajā gadījumā šeit jūs redzat faktiski šo te pašu informāciju par programmu sniegtām iespējām, balstoties uz to, kurā vecuma kategorijā jaunietis atrodas, jo mums programma ietvaros ir faktiski divi tādi galvenie rāmi, vai to varēs izdarīt jau pilngadību sasniedzis jaunietis līdz 30 gadiem, vai to varēs darīt jau jaunietis no 13 gadiem. Tāpat ir būtiski, vai šis jaunietis ir gatavs jau uzreiz startēt un domāt par startautisku projektu, vai varbūt viņš vispirms grib pamēģināt kaut ko mazāku nacionālā mērogā un pēc tam domāt startautiski. Bet šeit jau jūs redzat šīs te iespējas sadalītas pēc šādiem te kritērijiem un kritērijiem. Tad viena lieta, ko mēs kā jaunas startautisko programmu aģentūru vienmēr aicinam jauniešiem darīt un ko es ļoti novērtātu, ja jebkurš no mums darītu arvien vairāk un plašāk, ir noteikti jauniešiem jebkurā mirklī iespējams reģistrēties Eiropas solidaritātes korpusa datubāzē, bet, protams, ir jautājums, kāpēc viņam to darīt, tad tā atbilde ir tāda, ja viņš izskata iespēju, ka viņš varētu gribēt piedalīties brīvprātīgā darbā, darbā vai praksē. Šī te datubāze, šis te portāls, kurā jaunieši izveido savu profilu, parāda sevi, ir reizē tā vieta, tas saskares punkts, kurā jaunieši satiekās ar organizācijā. Jo šeit jaunieši var apskatīties un reāli redzēt tos piedāvājumus, kuri noteiktā laika periodā konkrēti ir iespējami. Tātad šeit viņi kā tādā darba biržā redz sludinājumus no organizācijām par to, kur, kad tiek piedāvātas kādas iespējas. Vai tas ir brīvprātīgais darbs, vai tas ir darbs, vai tā ir prakse. Kādi jaunieši tiek aicināti? Un savukārt aizpildot savu, nu, veidojot savu profilu un aizpildot datus šajā datubāzē, reģistrējoties, jaunieši arī izpilda šo te otro pusi, viņi sniedz informāciju par sevi, un tādā veidā organizācijā ir iespēja uzzināt par jaunieti, redzēt viņa motivāciju un tālāk jau uzrunāt viņu piedalīties savā aktivitātē. Nu, šeit gan man ir jāsaka tā, ka, protams, pie reizes būtu vēlams arī jauniešus motivēt šo profilu aizpildīt pēc iespējas, nu, teiksim tā, plašāk, vairāk, motivētāk parādot sevi, jo tā ir tā viena pirmā un galvenā lieta saskaras punkts, ko šī informācija būs tā, ko organizācija ieraudzīs par jaunieti, un tajā mirklī tad arī viņi domās, vai šis ir jaunietis, kuru mēs gribam redzēt mūsu projektā vai nē. Un tātad šī ir tā platforma, kurā arī šīm abām pusēm appusēji ir iespēja pieteikties dažādos projektos to aktivitātes. Faktiski jau var teikt projektu aktivitātes, kuras ir apstiprinātas un tālāk jau tad tiek piedāvātas jauniešiem kā dalībniekiem.
Savukārt, runājot par pārējām aktivitātēm, kas vairāk saistījās ar projektu izstrādi, manuprāt, ir būtiski arī domāt par to, kāds ir šis projektu izstrādes posms. Un šajās Eiropas Savienības programmās vienmēr liela vērība tiek pievērsta tam un tiek augstu novērtēts tas, ka tieši paši jaunieši, gan caur jauniešu centriem, gan dažādām nevalstiskajām organizācijām ir tie, kuri raksta projektus, piesaka projektus, tātad īsteno šo projektu maksimāli visu laika periodu, sākot jau no idejas līdz pat atskaišu iesniegšanai un rezultātu izplatīšanai. Bet tās galvenās lietas, par ko projekta gaitas kontekstā noteikti vienmēr ir jādomā un kas ir būtiski, ir pirmkārt, protams, ideja. Vai ir ideja, kāda ir šī ideja, kā šī ideja iet kopā ar programmu noteiktajām vērtībām. Un šajā posmā, tad, kad ir ideju izstrādes posms, es noteikti aicinātu jauniešus konsultēties jaunu startautisko programmu aģentūrā, jo mēs vienmēr priecāsimies sniegt individuālas konsultācijas, kas var palīdzēt arī šo te projekta ideju kaut kādā mērā attīstīt tālāk. Tāpat, tad, kad tiek domāts par projektu, jau laicīgi ir, protams, jādomā par sadarbības partneriem, jo virkne no aktivitātēm ir tādas, kur ir nepieciešams sadarbības partneri, un tātad ar partneriem ir pirmkārt jānodibina kontakts un jāvienojas par to, ka šāda te sadarbība notiks. Tad, protams, ir svarīga arī projekta detalizēta izstrāde, un kas ir vēl būtiski, ka šo programmu ietvaros projektu pieteikumus sniedz organizācija, kas vienmēr nozīmē, ka ja jaunieši piedalās projekta īstenošanā, viņi to dara caur organizāciju, bet organizācijai ir jābūt saņēmušai arī tādu organizācijas reģistrēšanas OID kodu. Un to, protams, ir jāizdara jau arī laikus pirms projekta idejas iesniegšanas. Visā posmā, taiskaitā arī vēlākā posmā, ir noteikti iespējamas un vēlamas un dažādās veidā pieejamas gan klātienē, gan neklātienē konsultācijas, ko es aicinātu visiem izmantot, bet par projekta pieteikumu, nu teiksim tā, ja šis projekta pieteikums ir jau sagatavots, tad parasti ir noteikti termiņi, kuros projekta pieteikumi ir jāiesniedz, un te man ir jāsaka tā, ka šogad faktiski visi projektu termiņi, izņemot vienu noteiktu projektu veidu, kura noslēguma termiņš būs 29. oktobris, bet tas ir strateģiskās partnerības projekts gan jaunatnes, gan dažāda cita veida organizācijām radošumam, un tas ir tāds šogad speciāli izveidots, jauns projektu konkurs saistībā ar COVID situāciju, lai vairāk ieviestu dažādus digitālus risinājumus tai skaitā. Bet tātad izņemot šo te vienu atsevišķo projektu konkursu, visi šī gada projektu konkursi jau ir noslēgušies. Un līdz ar to šogad projektus pieteikt vairs nav iespējams, bet kas ir pozitīvā ziņa? Mēs zinām, ka nākošajā gadā sākas jaunais plānošanas periods, un tātad arī jaunajā plānošanas periodā programmas Erasmus Plus jaunatne darbībā un Eiropas solidaritātes korpus būs, un arī šīs aktivitātes jauniešiem pieejamas būs. Diemžēl šobrīd vēl nav pietiekami tāda detalizēta informācija, kuru es jums varētu sniegt, un tāpēc tas galvenais aicinājums būtu sekot līdzi informācijai mūsu informācijas kanālos, tikko tā būs, tā mēs, protams, par to informēsim. Pilnīgi iespējams, ka jaunajā periodā var nedaudz pamainīties kādas lietas, piemēram, kāda no aktivitātēm būtu iespējama citā programmā, vai varbūt tīri kaut kādas tiešām nelielas nianses var mainīties, bet kopumā skatoties šīs iespējas jauniešiem būs, tāpēc, nu teiksim tā, neļausimies
lieki tam, ka varbūt gluži nav šobrīd ļoti precīzi viss un skaidri zināms galvenais iedvesmosim tam, ka savas iespējas ir jāizmanto. Un šīs Eiropas Savienības programmas ir tas viens no lieliem rīkiem, kas dod iespēju aktīviem jauniešiem pamēģināt dažādas lietas un ar to saprast savas spējas un apzināties savas spējas, saprast savas spējas un īstenot dažādas lietas. Tā, ja mēs runājam vēl par nedaudz citām lietām, ko jaunu startautisko programmu aģentūra piedāvā, tad tās ir arī dažādas tiešsaistes un klātienes mācības. Šobrīd gan mazāk klātienes, vairāk tiešsaistes. Šīs te mācības ir gan jomas pārstāvjiem kopumā, jaunas lietas speciālistiem, gan arī jauniešiem ir kaut kas, bet informācijai par to ir jāseko līdzi. Tāpat, ja es pie administrē arī tādu jauniešu informācijas tīklu Eirodesk, un Eirodesk tīkls arī organizē paši dažādus pasākumus un aktivitātes gada laikā. Šobrīd tikko pat oktobrī noslēdzās tāds lielāks kampaņas periods aktivitāte Time to Move, kura ietvaros arī mums bija tāda attālināta cilpošanas spēle. Eirodesk kontekstā šobrīd Eirodesk jauniešiem ir izsludinājis T-kreklu dizaina konkursu, kurā arī noteikti var aicināt jauniešus piedalīties, jo nu, to var īstenot katrs jebkādā veidā, viens attālināt no mājām, viens attālināt no skolas un vienkārši radoši izdomāt ideju un pieteikt. Pagājušā gadā apbalvojumu Eiropas līmenī saņēma arī viena no meitenēm, kas bija iesniegusi savu dizainu no Latvijas. Tāpat mēs cenšamies apkopot un dalīties ar jauniešu pieredzi stāstiem, ar to jauniešu pieredzi stāstiem, kas ir bijuši mūsu programmās vai piedalījušies aktivitātēs, līdz ar to teikšu tā, tie ir vai nu esošie jaunieši vai bijušie jaunieši, bet kas ir savu laiku izmantojuši šīs te iespējas. Un par to vairāk var skatīties mūsu YouTube kanālā. Arī šajā prezentācijā būs pāris pieredzes stāsti, kuri noteikti spēja pateikt un iedvesmot vairāk, kā jebkurš mans stāstījums. Šogad esam uzsākuši arī jaunu lietu aplādi jeb podcastu par jaunas jomu Latvijā, ko arī noteikti varu aicināt paklausīties, kur varbūt kas interesants. Un vēl divas lietas, ko noteikti vēlētos uzsvērt, ir tas, ka, ja mēs aicinām jauniešus kaut ko darīt, tad viena no lietām, kur arī meklēt informāciju vai ik pa laikam ielūkoties, tas būtu Eiropas jaunatnes portāls, kurā tiešām tiek publicētas daudz dažādas lietas un dažādas iespējas jauniešiem. Un tāpat vēlos teikt, ka šobrīd mums ir bijusi iespējama arī tāda atsevišķa iniciatīva Discover EU, kura gan, diemžēl, šogad saistībā ar šo te pandēmijas situāciju ir bijusi iepauzēta, bet šī iniciatīva kā tāda arī visdrīzāk turpmākajā periodā varētu būt, vienkārši iespējams izpaudīsies savādāk. Tā ir iespēja 18 gadus veciem jauniešiem pieteikties, doties, nu, teiksim, tādā braucienā pa Eiropu un iegūt dažāda veida pieredzi. Bet, nu, lūk, par šīm te iespējām noteikti arī vairāk vēlos aicināt, sekot līdzi informācijai mūsu informācijas kanālos. Un šeit es esmu nonākusi līdz pieredzes stāstiem, bet tā kā laiks ir nežēlīgs un šie pieredzes stāsti šeit ir vairāki, es ceru, ka šo prezentāciju ar jums arī padalīsies organizatori un jūs varēsiet izmantot, lai jau pēc tam šos pieredzes stāstus varētu parādīt jūsu prezentāciju ietvaros. Paldies, ja ir jautājumi, droši jautājumi. Jā, liels, liels paldies, Līga, par prezentāciju. Bija ļoti interesanti. Šobrīd mums nav neviens jautājums ienācis, taču, ja būs kaut kas, tad mēs ēpastā nosūtīsim un tad arī izsūtīsim tālāk tam cilvēkam attiecīgi atbildi, ja būs iespēja sniegt. Tad tagad turpināsim ar nākamo mūsu semināra daļu.
Es noprezentēšu īsi arī par praktiskajiem jautājumiem saistībā ar atpakaļ uz skolu norisi. Un jums pēc tam būs iespēja uzdot jautājumus. Tātad, šajā gadā, kā jau es minēju, akcijas norise ir nedaudz citos apstākļos. Mums ir jāpielāgojas tiem, un mēs pielāgojamies. Līdz ar to mūsu akcija notiek un turpinās. Tāpat arī aicinu jūs nenobīties un piedalīties akcijas norisē gan uz jaunām skolām, gan arī skolām, ko mēs piedāvājam no sava saraksta. Es īsi pastāstīšu par skolām, kas ir pieteikušās, tad tālāk par to, kādu informāciju mēs sniedzam jums, kādas ir iespējas ekspertiem, kas piedalās akcijā par galvenajiem publicitācieru ieteikumiem un atbalsta materiāliem, kas tiek sniegti ekspertiem vizīšu nodrošināšanai. Šobrīd jau notiek ekspertu pieteikšanās, vakardien tika palaista ekspertu anketa, tātad, ja jums ir šobrīd vēl viena viedierīca, kurā jūs varat ieiet ekspertu anketā, aicinu to darīt ar īso saiti e.uz/aus20rudens/eksperti. Šajā anketā jums būs pamata informācija par jums, jūsu institūciju, un visi jautājumi ir paskaidroti. Ja jums rodas neskaidrības, aicinu arī zvanīt vai rakstīt mums uz aus@klubsmaja.lv. Jūs varat iesaistīties akcijā gan kā eksperts neatkarīgi no institūcijas, gan arī kā eksperts, kurš vēlas pastāstīt vairāk par Eiropas Savienību un Eiropas Savienības aktuālajiem procesiem. Šajā dienā jūs esat jau redzējuši vairākas prezentācijas par aktualitātēm gan jaunatnes starptautiskajās iespējās, gan arī par Eiropas Savienības, Eiropas parlamenta, Eiropas komisijas prioritātēm. Kā redzams, zaļais kurss ir viens no tām, taču aicinām sekot arī līdz Eiropas parlamenta Facebook lapā, kur var redzēt arī daudz informatīvos materiālus, piemēram, par to, kā Eiropas Savienība darbojās krīzes apstākļos, kāda ir Eiropas Savienības atbalsta mehānismu dalību valstīm un tālāk arī šo informāciju sniegt jauniešiem. Varbūt galvenais ierosinājums būtu nestāstīt jauniešiem pamata informāciju, jo visticamāk, ka tas jau būs nosakts viņu vispārējās izglītības programmās, tātad mums nav nepieciešams stāstīt par to, ka ir Eiropas parlaments un ir Eiropas komisija, jo tas jau jauniešiem būs zināms, taču aktuāli būtu pastāstīt, ko tad tas Eiropas parlaments komisija sniedz jaunietim, kāda ir tā reāla, kāds ir tas, respektīvi, runāt realitātē par to savu atlikumu, par to, kas īsti nonāk līdz tam jaunietim, kas nonāk līdz jebkuram sabiedrības pārstāvim. Tāpat arī fokusējoties uz jūsu institūcijām, kādas ir aktuālās lietas, ko jūs vēlaties pastāstīt un ko jūs vēlaties nodot tālāk sabiedrībai. Būtiski uzsvērt, ka akcija nav paredzēta, lai jūs varētu savos reklamēt savus uzņēmumus vai savas institūcijas, taču drīzāk to, ko labu dara tās institūcijas, kādas ir iespējas jauniešiem izaugsmei tajās. Šogad ir pieteikušās 60 izglītības iestādes, un tas skaits arī konstanti paaugstinās. Līdz ko jūs piesakaties akcijai, lūdzam arī norādīt, vai jums ir iespēja un vēlme piedalīties citā skolā kādā vizītē. Ja jūs neesat vēl sazinājušies ar šo skolu, taču jums ir zināms, ka šī skola nav sarakstā, taču viņa varētu būt atsaucīga vizītei, tad jūs varat to ierakstīt un aicināt mūs sazināties ar skolu, taču jūs varat arī paši sazināties ar skolu un vēlāk norādīt anketā, ka jūs jau esat sazinājušies, jums nav nepieciešama koordinēšanas palīdzība, tad mēs jums piešķirsim piekļuvi atbalstošajiem materiāliem un jūs būs iespēja arī izmantot mūsu sagatavotās prezentāciju blankas. Tāpat arī ļoti aicinām izvērtēt iespēju organizēt sanāksmes ar jauniešiem attālināti.
šim jums ir pieejami visticamāk institūcijai, kādi digitālie risinājumi, ja nav pieejami, mēs piedāvājam klubs māju resursus, kas ir Google Meet platforma, kurā ir iespējams novadīt nodarbības jauniešiem skaitā līdz 500 jauniešiem. Tātad jums būs iespēja arī nosūtīt šo linku gan skolotājiem izplatīšanai, gan arī individuāli jauniešiem. Platformā ir iespējams arī novadīt prezentāciju un izmantot interaktīvus materiālus. Ja jums ir tālāk jautājumi, protams, mēs esam sasniedzami. Tikšanos aicinām organizēt nepārāk garu. Optimālais laiks ir 40 līdz 60 minūtes. Protams, ir jāsako līdzi grupas dinamikai, kā jaunieši jūtās un ko jūs redzat no viņu puses. Taču pirms tam, ja par nodarbības garumu jūs varat arī vienoties ar skolotājiem, jo visbiežāk šī nodarbība notiks vainu mācību stundas ietvaros, taču attālinātajā režīmā jums ir arī, es teiktu, radoša brīvība, jo skolām ir attālināts mācības pēc brīvlaika lielākoties un ir iespēja arī organizēt šīs vizītes garākas vai īsākas, varbūt organizēt vairākas vizītes un jūs varat lielā mērā arī improvizēt ar šo vizīšu garumu un saturu un metodēm, ko jūs pielietojat. Tematam vajadzētu būt par Eiropas Savienības aktualitātēm. Tas var būt gan no jūsu perspektīvas, no organizācijas, kurā jūs strādājat. Starp citu, ļoti, ļoti liels uzsaukums ir arī nevalstiskā sektora pārstāvjiem piedalīties šajā akcijā, lai varētu pastāstīt vairāk par pilsonisko līdzdalību, jo liels uzsvars šobrīd ir uz demokrātijas stiprināšanas. Tātad, ja ir kaut kas tāds, ko jūs vēlaties nodot jauniešiem, ko kaut kas, ko jūs vēlaties attīstīt jauniešu zināšanas par pilsonisko līdzdalību, tiešām aicinām jūs arī pieteikties un piedalīties šajā akcijā. Tāpat jūs varat iekļaut tikšanās reizē kādu konkursu vai ko tamlīdzīgu. Jāatzīst, grūtāk ir attālinātajā režīmā ar konkursu norisi. Tīri tādiem dēļ, ka jums nav iespējams veicināšanas balvas nodot pateis no jauniešiem, taču varbūt jums ir kāds risinājums, kā jūs šo varat arī organizēt, piemēram, ar digitāliem risinājumiem, piešķirot šim jaunietim iespēju apmeklēt jūsu institūciju vai jebkādu citu motivējošu balvu, ko jūs saskatāt kā attiecīgi piemērotu. Būtiskākais elements vēl, kas ir vizītes norisē, ir noskaidrot, kāda ir jūsu mērķa auditorija. Jo, lai cik amizanti tas nešķistu, taču 7. Klases skolēns un jau pat 10. Vai 9. Klases skolēns informāciju uztvers pavisam citādāk, un jums arī būs jāizmanto citas metodas platformas šī jauniešu uzrunāšanai. Tāpat arī aicinām pielāgot valodu, kas ir aktuāls jautājums jau ļoti ilgu laiku, kas jauniešiem bieži attur jauniešus no pilnvērtīgas iesaistas. Vajag viņus uzrunāt tomēr tādā draudzīgā valodā, izmantojot minimālu profesionālismu un sarežģītu terminoloģiju, lai tas būtu saprotams jebkuram ierindas jaunietim, kas piedalās jūsu vizītē. Tātad, nu jā, par tālāko komunikāciju un tikšanās organizēšanu, tad, kad jūs esat pieteikušies akcijai, tad mēs tālāk sazināmies ar skolu, kuru jūs esat izvēlējušies no saraksta, un jūs sakoordinējam procesus, lai jūs ar skolu nonāktu kvalitatīvā saziņā. Ja jūs esat izvēlējies skolu, uz kuru jūs pats dosieties, viss kārtībā jūs varat pats sakoordinēt procesus ar skolas pārstāvjiem, taču mēs arī piedāvājam palīdzību šī procesa norisē. Pēc vizītes bieži ir tā, ka šo eksperti aizmirst, tādēļ ļoti sirsnīgi aicinām fotogrāfijas un jebkādus citus izdalas publicitātes materiālus, ko mēs varam izmantot, varbūt jūsu prezentāciju vai kādas citas atziņas, jūs droši varat nosūtīt uz aus@klubsmaja, tātad atpakaļ uz skolu saīsinājums aus@klubsmaja e-pasta adresi, un mēs pēc tam šos vizītes materiālus iespējams izmantosim publicitātē, taču tie tiks iekļaut arī kopējā tādā pārskatā par projektu, un tāpat arī tas noteikti noderēs nākamajos gados, lai mēs varētu kvalitatīvāk pielāgot saturu aktuālajiem, ko mēs redzam no pagājušo gadu ekspertu vizītēm. Eksperti
tāpat kā skolas, saņems arī izvērtējumu anketu, kuru mēs aicinām aizpildīt pēc vizītes norises. Tā ir paredzēta, lai nākamajos gados mēs varētu pielāgot šo tātad ekspertu semināru un pārējos koordinēšanas procesus labākai informācijas uztverei un lai optimizētu procesus akcijas organizēšanā. Jā, tātad, kas vēl ir aktuāli, mēs aicinām jūs stāstīt kolēģiem par šo akciju un izplatīt informāciju par to, ka jūs piedalāties arī savā kolēģi starpā, lai nākamajos gados nodrošinātu, ka arī jūs kolēģi iespējams piedalās akcijā, jo visburvīgākais ir tas, kad ir institūcijas, kas piedalās lielos apjomos un arī dažādi arī darbinieki no vienas institūcijas dodās, tad mums ir iespēja publicitātē pēc tam izmantot dažādas perspektīvas faktiski vienam un tam pašam tematam, tāpat arī jūsu organizācijai ir iespēja prezentēt sevi daudz tā teikt, plašākai sabiedrībai patīkamākā veidā. Lielākā daļa publicitātes notiek caur Eiropas Savienības mājas kanāliem. Faktiski tas ir galvenais izejas kanāls, caur kuru mēs publicējam par akciju. Mēs šīs publikācijas veiksim diezgan regulāri par to, ka akcijas norises laikā par aktuālajām vizītēm, kas notiek tajā mirklī, kā arī beigās būs pārskata materiāls par visām vizītēm, kas ir notikušas šī gada akcijas ietvaros. Ļoti aicinām izmantot hashtag atpakaļ uz skolu un back to school, kas ir angliskais tulkojums šim pašam hashtagam, un droši tagojiet tātad Facebookā un Instagramā @esmāja un @klubsmāja, tāpat arī @Eiropas komisija vai arī tātad Facebookā Eiropas komisijas pārstāvniecība Latvijā. Un droši publicitātes ietveros informējiet sabiedrību par to, kādi ir tie intelektuālie rezultāti, ko jūs panācāt caur savu vizīti. Vizītes laikā vispār tāds praktisks ieteikums ļoti jauki ir, kad no jauniešiem cenšas arī uzzināt jaunu informāciju, jo ļoti bieži ir tā, ka eksperti dodas uz vizītēm, sagaidot to, ka šī būs informatīva izglītojoša vizīte, taču bieži tai vajadzētu būt arī kā diskusijai. Un ļoti bieži jauniešiem ir tādas pērles, kas jums noderēs jūsu atlikušajā karjerā un par ko jūs varēsiet ļoti plaši runāt savas institūcijas iekšienē. Līdz ar to pēc vizītes aicinām, faktiski tādos bullet pointos, vienkārši sagatavot publikāciju, varbūt pastāstīt arī plašākai sabiedrībai par to, ko jūs uzzinājāt jauna vizītes laikā, kādus tematus jūs skārāt, tas jums sniegs iespēju gan informēt par to, cik forša bija jūsu vizīte, gan arī uzzināt varbūt komentāros kādu atgriezenisko saiti no skolēniem. Jūs droši varat aicināt skolēnus, sakot jūsu institūcijai, Eiropas Savienības mājai un Eiropas komisijas pārstāvniecībai, lai tie varētu uzzināt aktuālāko informāciju gan no jūsu institūcijas, gan no Eiropas Savienības pārstāvošajām institūcijām. Būtisks elements, jebkurā publicitātes stāstā, ir fotogrāfijas. Fotogrāfijām vajadzētu būt saskaņotām pirmkārt ar skolu. Ja jūs organizējat klātienes vizīti, tad, ja jūs fotografējaties, tomēr ir Eiropas parlamentā pieņemta datu drošības regula, kura nosaka, ka vajadzētu būt parakstiem par to, ka jaunieši piekrīt viņu fotogrāfiju publikācijām. Ja jums ir nepieciešama blanka šādai piekrišanas lapai, mēs varam to sagatavot un jums nosūtīt, un tad droši varat arī publicēt fotogrāfijas ar jauniešiem pilnā attēlā, taču ja nav iespējams nodrošināt šādu parakstu lapu, tad labākais veids ir sarunāt, ka skolotājs vai kāds jūsu kolēģis ierodas kopā ar jums uz vizīti un no klases aizmuguras nofotografē tādu kopskatu attēlu par to, kā jūs piedalāties, kur jūs esat redzams, prezentējot savu tēmatu, un to jums ir iespējams izmantot publikācijās. Tāpat arī aicinām uzņemt kopbildes un kaut kādas selfijas, jeb ko, kas jums ir iespējams publikācijas nodrošināšanai. Protams, patestējiet, vai jūsu telefona kamera ir optimāla šiem, ja nē, varbūt jums ir institūcijas pārstāvis, kas var doties. Taču, ja jūs saprotat, ka jums nav iespēja nodrošināt publikācijas un nav iespēja nodrošināt fotogrāfijas, tad droši sazināties ar mums, un mēs centīsimies nodrošināt fotogrāfu vai kādu mūsu pārstāvi klātienē, kas varēs iemūžināt jūsu vizīti. Tātad, jā, kā jau es minēju, tagojiet bagātīgi. Tas, man liekas, ir tāds mūsdienu fenomens, ka ir jātago ļoti bagātīgi un viss, ko jūs varat iedomāties, protams, atbilstoši tematikai. Tāpat arī
tiešām dalieties ar savām personīgajām pārdomām par atpakaļ uz skolu vizītēm, jo tās mums ļoti noder, lai plānotu nākamo gadu vizīšu ciklus un lai varētu tāpat arī to ņem vērā ES māja plānojot savas publikācijas. Vairāk informāciju par akciju jūs varat noskaidrot ES mājas, Eiropas Savienības mājas mājaslapā. Tur ir atsevišķa sadaļa, aiz slīpsvītras atpakaļ, apakšsvītra uz apakšsvītra skolu. Tāpat arī jūs varat uzzināt plašāku informāciju, rakstot uz AUS atklubs māja, jums nav iespēja apmeklēt mājaslapu vai arī ir specifiski jautājumi. Mēs nodrošinām ekspertus ar visiem nepieciešamajiem materiāliem, tajā skaitā prezentācijām, taču jums ir iespēja arī sagatavot savu prezentāciju par institūciju vai jums aktuālajiem tematiem. Mēs arī nodrošināsim jums pieejamas šīs dienas prezentācijas, ko iepriekš eksperti, kas iepriekš uzstājās, prezentēja, lai jūs varētu tātad pārskatīt jums jau zināmo materiālu un varbūt sagatavot kopskata prezentāciju par visu, ko jūs šodien esat jaunu uzzinājuši. Tāpat arī ir interneta adreses ekspertu materiālā, kas ir iekļauts, kur jūs varat atsaucināt savas zināšanas par Eiropas Savienību, uzzināt kaut ko jaunu iespējams. Un Eiropas Savienības mājas zināšanu istabā, tas ir pirmajā stāvā Eiropas Savienības mājā, ir pieejami drukātie materiāli, ja jums tomēr ir iespēja novembra laikā vai decembra sākumā nodrošināt klātienes vizītes par epidemioloģiskajiem prasībām no skolām. Mēs informēsim jūs e-pastiski, jo tās arī skolas ir norādījušas savās anketās. Nu jā, un tad, protams, varbūt jūsu institūcijām ir kādi digitālie materiāli, ko jūs vēlaties izplatīt jauniešiem. Jūs droši varat arī jauniešus aicināt veidot publikācijas par jūsu vizīti. Jauks uzdevums, ko jūs varat uzdot jauniešiem, ir piemēram kaut kāda veida tātad grupu darbi, kur viņi pēc tam izplata nevis jums varbūt prezentējot visiem un garlaicīgi stāstot, taču viņi izgatavo spožu vizuālo materiālu par to, ko viņi grupu darbā ir panākuši un sapratuši, publicē, ietago jūs, Eiropas Savienības māju, klubs māju un Eiropas komisijas pārstāvniecību, un tad attiecīgi pēc tā jūs pārskatat un piešķirat varbūt kaut kādas veicināšanas balvas par šo. Tātad mēs esam pieejami visiem jūsu jautājumiem. Šis ir faktiski pēdējais mirklis, kad es vēl pārbaudu, vai ir kādi jautājumi. Taču, ja jautājumi šobrīd nav, tad aicinu sazināties ar mani uz aus@klubsmaja.lv. Tāpat arī es esmu pieejams normālās darba stundās, taču teju vai 24/7, ja ir krīze kāda un nevarat tikt uz savu vizīti, pa mobilo tālruņu 25451199. Mans vārds ir Raivis Gunārs Tauriņš un esmu klubs māja projektu vadītājs. Un mēs šeit klubs māja esam gatavi jūs atbalstīt visās jūsu vajadzībās, tāpat kā praktiskos padomos par komunikāciju ar jauniešiem, tāpat arī ar kādiem informatīviem materiāliem. Paldies jums par uzmanību un paldies jums par dalību šodienas webinārā.